šovs pārveido manu istabu. Darbdienās bez 15.2. TV3 mini. Tomasam vienmēr ir jaunas idejas. Mums ir slēpena misija. Sendi izgudro. Dīzelim uzticēties nedrīkst. Vilcienu pasaulē aicina Tomas un draugi. No 25. novembra darbdienās TV3 mini. Visinteresantākie radījumi uz pasaules raidījumā. Mēs esam runājošie dzīvnieki. Brīvdienās TV3 mini. Jo mazāki mēs esam, jo lielākas iespējas mācīties, augt un būvēt lielu nākotni un ar lielu spēles sākumu. Mūsu mazajiem it viss ir pa spēkam. Lego Duplo – liels sākums lielai nākotnei. Uzmanību hialuronskābe. Tagad taviem matiem. Elvital Hyaluron Plump – dehidrētiem matiem ar hialuronskābi. Tas piepilda matu šķiedru un saglabā mitrumu 72 stundas. Tā nav maģija. Tā ir zinātne. Elvital Hyaluron Plump no L'Oreal Paris. Mēs esam tā vērtas. Ninjago – nepieciešams tos ātrums, tos spēks, tava jauda. Cole, Nia, Lloyd. Katras ninja ir no svara. Ninjas apvienojieties. Komplekti tiek pārdoti atsevišķi. Go 3! Jau 3! Ik viens ir aicināts nosvinēt mūsu trešo dzimšanas dienu. Arī tu? Tāpēc esam sagatavojuši tev pārsteigumu. Izbaudi vairāk nekā 40 TV kanālus, ekskluzīvu Go 3 oriģinālu saturu, filmas un seriālus. Tikai 3 eiro mēnesī, veselu gadu. Abonē Go 3 jau tagad. Go 3 LV! Jā, aiziet! Hei, te ir pogas! Lai bezrūpīga gatavošanās svētkiem kopā ar Lidl. No pirmdienas. Baravīksnes forele 89 centi, biespiena krēms 99 centi un tumšā maize 69 centi. Svini viegli. Lidl. Prieks atļauties vairāk. Hei, Andrejas tēžu skolā notiek izrāde. Mūsu jaunā komanda ir gatava pārņemt Olīvijas kosmosa akadēmiju. Jauni Lego Friends komplekti. Jelgava dobele nākotnē, Mārupe Bauskā alūksnē, Cēsīs rankā Rezeknē, Telsī Lūdza un Mārupe, Rīgā un Liepājā. Izvēlies vietējos labumus Rimī veikalos. Zīmola neparastā desām 20% atlaide. Svaigais ir smiltene 1,49 eiro. Svermās konfektes laima 9,99 eiro kilogramā. Rimi. Nematiskais greifers nekas to nepārspēj. Divi vārdi rotora asmeņi. Vai tev ir lielos evakuators, kurš noturē citu evakuatoru? Wow. Atklāj labākās mašīnas, ko izpētīt. Meklē Lego tehnika. Attēlot vairāk komplekti, baterijas nav iekļautas, pirms doties tiešsaistē palūdz atļauju vecākiem. Krāsainā Play-Doh kafejnīca. Ļauj savai izcēlēji lidot. Viena saldējuma ar putukrēmu un dekorācijām lūdzu. Pagatavo paštaisītu saldumu saviem mīļajiem. Play-Doh spēļu kafejnīca attīstīs stēlu. Veikalos pieejams arī Play-Doh putekļu sūcējs. Vai mīlas dēka var ilgt mūžīgi? Max Faktors 2000 kalorijas krūpstu tuši. Profesionāļi iecienīti jau ilgāk nekā 30 gadus. Trīskārša apjoma palielināšana. Esmu iemīlējusies. Atklāj savu skaistumu ar 2000 kalorijas krūpstu tuši no Max Faktor. Lai kādas satricošas idejas tev būtu, ar Lego City tu tās vari īstenot. Radīsim ko satriecošu ar jauniem Lego City dzīves un darba komplektiem. Komplekti iegādājumi atsevišķi, foni nav iekļauti. Jaunums – Superstay Vinyl Ink no Maybelline New York. Sakrati, uzklāj un izbaudi vinila spīdumu, kas neizsmērējis. Intensīvs tonis ar noturību līdz pat 16 stundām bez nospiedumiem. Superstay Vinyl Ink – lupu krāsa no Maybelline New York. Laipni lūdzam Luigi saurupmājā, kur brīvi klīst spoki. Atrodi apslēptos dārgumus, stājies pretī biedējošiem ienaidniekiem. Un izglābs poku nolaupītos draugus. Lego Luigi sākuma maršruts un citi sērijas komplekti tiek pārdoti atsevišķi. Baterijas nav iekļautas. Ko darīsi sestdienas rītā un svētdienā? TV3 mini tev ir piedāvājums vareni laimīgajiem brīvdienu rītiem. Lai sākas svinības!
15 pāri 8 lielā animācijā. Atver acis un skaties priecīgs. Tavs draugs TV3 mini. Trīs māsiņas ar superspējām. Mazas, bet uzvar visus. The Powerpuff Girls! Ja tu jau sen viņas gaidīji, lūdzu! Detektīvu meitenes pret ļaunumu darbdienās TV3 mini. Iznest cauri draugu ir jāprot. Izjokošanas patruļā brīvdienās bez 10:01 TV3 mini.